Tuvojoties pavasarim, nelegāli šķērsot Latvijas robežu, mēģina arvien vairāk personu, atzīst valsts robežsardze. Pārsvarā tie ir vīrieši vecumā no 20 līdz 40 gadiem, kuri, vēloties nokļūt Eiropas Savienībā, izdomā dažādas metodes, lai tiktu Latvijā. Viņas bieži sastop arī vietējie iedzīvotāji. Pagaidām gan situācija ir stabila, taču pieredze liecina, ka pavasaris var atnākt ar lielāku robežu šķērsotāju skaitu. Un turpina Hausmas Prukte Kozule no Latgales reģionālās televīzijas. Robežu uzraudzība joprojām notiek pastiprinātā režīmā. Robežsargi kopā ar valsts policijas un Nacionālo bruņoto spēku darbiniekiem dodas apgaitās gan izbraukuma patruļās. Lai arī situācija pašlaik ir stabila, nelegālo robežu šķērsotāju izdoma kļūst arvien radošāka arī ziemas apstākļos. Viņi mēģina bojāt pagaidu žogu. Teiksim, tā sagriez pirmo kārtu, otro, pat visas trīs kārtas var tik bojātas. Ja? Un pēc sevis viņi mēģina, cik vien prot, saviem spēkiem varbūt, ja tā nosaukt, salāpīt to žogu. Ja? Bet acim redzams ir, ka tas jau nav rūpnieciski izgatavots žogs tajā vietā. Iezīmējas arī portrets personām, kuras vēlas nonākt Latvijā, lai dotos tālāk uz citām Eiropas Savienības valstīm. Pārsvarā tie ir vīrieši vecumā no 20 līdz 40 gadiem. Irākas Republikas valsts piederīgie – Irānas, Afganistānas, Sīrijas, Ēģiptes, Tunisijas ja, un citu valstu pārstāvi. Cilvēki bēg ne no kara apstākļiem, bet tie vairāk kārt ir ekonomiskie bēgli, tā saucamie, ja, kuri grib vienkārši labāk dzīvot. Blakus ciemā, 5 kilometrus no robežas, teju katrs ir dzirdējis kādu pieredzes stāstu par nelegālo migrantu sastapšanu. Šķērso. Man viena paziņa dodas vienmēr pastaigā aptuveni 2 stundu garumā. Arī teica, ka bija satikušies, gāja vairāki cilvēki. Bet šeit taču ir robežsargi, un droši vien jau viņi atrada. Gadās, ka sēdi viens mājās un nezini, kas var ienākt. Nebaidāmies. Kāpēc lai baidās? Bet zināt, ka šobrīd pierobežā turpinās ārkārtējā situācija? Nē, neesmu dzirdējusi. Es maz nāku uz ciematu. Dzīvoju visu laiku laukos. Dzīvojam slikti, bet dzīvojam. Nav baiļu, ka migranti tepat nelegāli šķērso robežu. Viņi netraucē. Mēs viņus neiztiekam un viņi mums neiztiek. Valsts robežu sardze aicina iedzīvotājus ne tikai pierobežā, bet visā valstī būt modriem un saulaicīgi ziņot par jebkādām aizdomām. Piemēram, pagājušajā gadā kopīgi sadarbojoties aizturēta 25 migrantu grupa. Vieta iedzīvotāji no rīta pamodās, darīja savu ikdienas darbus pa mājām, ja, un ejot uz dārzu, pamanīja, ka dārzs ir izbradās. Konstatēja, ka ir atrodamas kaut kādas pudeles, neraksturīgas, ja, nav Latvijas izcelsmes kaut kādi papīrīši. Ja. Pēc pēdu rakstura mēs sapratām, ka tiešām tas ir personas, kuras nelikumīgi šķērsojuši valsts robežu. Apvidus bija labvēlīgs tam, lai nekavējoties ar kvadriciklu varētu sekot pa pēdām. No valsts robežas nelikumīgas šķērsošanas 2021. Gadā atturētas 4045 personas, pērn 5286, bet šī gada pirmajos divos mēnešos jau 854. Salīdzinoši tas aptuveni ir tikpat kā iepriekš pieredzēts, tomēr sākoties pavasarim paredzams, ka šis skaits augs. Turklāt hibrīdu uzbrukumi no Baltkrievijas puses turpinās arī Lietuvas un Polijas teritorijās. Hausmas Prukte Kozule, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.